Esam uzzinājuši daudz jauno un šobrīd daudz vairāk aizdomājamies par saziņas un darba kultūru digitālajā vidē, teica Madonas pilsētas vidusskolas jaunieši, kuri ar panākumiem vairāk nekā 200 jauniešu konkurencē startēja konkursā Latvijas jauniešu netiķete, saņemot žūrijas simpātiju balvu, darbam par autortiesībām un to, kā tās attiecas uz jauniešu ikdienas dzīvi. Tēma ir ļoti aktuāla, jo mēs arī veidojām aptauju un uzzinājām, ka tieši nezin, kā pareizi ievērot autortiesības un ka ir sodi par to, ka ja pārkāpj. Mēs pašā ir daudz ko uzzinājām pašās beigās un bija ļoti interesanti. Pirmais, ko mēs darījām, mēs veicām aptauju. Un pēc tam mēs taisījām kā referātu zinātniski pētniecisko darbu. Sataisījām video, kur mēs pavadījām ļoti forši laiku. Tas bija pats galvenais, jo tas bija brīnišķīgi pavadīt ar maniem draugiem šo laiku, jo mēs nebijām tādi draudzīgi, nebijām viens otru labi zinājuši, bet tagad mēs esam komanda Future Kiddos, un tas ir tas pats galvenais ieguvums. Jaunieši ļoti pārsteidza, jo es biju tikai sākumā kā tāds motivētājs padevu šo informāciju, bet viņi paši visu izdarīja, un beigās jau bija ko palīdzēt, bet kopumā paši pārsteidza ar to, ka bija nevis viena veidā tas darbs iesniegs, bet bija dažāda informācija, kas tieši noderēs arī mācot to pašu datoriku uz skolā un uz pamatskolā. Un tāds arī bija Samsung skola nākotnē īstenotā projekta mērķis, kopīgiem spēkiem apvienojot jauniešus visā Latvijā radīt unikālu projektu. Latvijā pirmo jauniešu netiķetību uzvedības vadlīnijas tiešsaistē. Tajā ietverti būtiski punkti par digitālo uzvedību, e-saziņu, drošību, privātumu, kā arī autortiesību ievērošanu. Tās tēmas ir aktuāls skolēniem. To stundās var ļoti labi novērot, ka atsaucas netiek liktas, ka tiek paķerta pirmā informācija, kas ir nevis izvērtēts. Jo skolēni kā ir tā tieksme paņemt pirmo ātrāk pēc iespējas, uztvert šo informāciju arī pēc iespējas ātrāk, nepiedomājot, šī kritiskā domāšana trūkst. Un es domāju, tas ir aktuāli īpaši apskatīt, kas ir rezultātā sanāca, jo tas viss ir no skolēnu skatu punkta, nevis tā, ka skolotājs iedot kaut ko, tas arī jādara, bet skolēni paši ir izveidojuši, kā viņi to saprot, un tā arī ir vieglāk citiem jauniešiem no tās puses saprast. Samsung skola nākotnē veiktās aptaujas dati vēsta, ka 83% jaunieši uzskata, ka internetā ievēro ētikas pamatprincipus, taču tepat laikā atzīst, ka izmanto nelicencētu saturu, mēdz lietot tiešsaistē izdomātu identitāti, neiejaucas vai pat sāsina situāciju redzot naidīgu vai vardarbīgu saturu. Tādēļ par to, kā atzīst madonieši, ir jārunā. Tas ir ļoti aktuāli, jo lielākoties viss notiek pašlaik e-vidē, jeb tas, ko virtuālajā vidē, gan apsmiešana, gan arī mobings tādēļ rodas, un arī dažādi komentāri tik likti zem bildēm. Un tāpēc arī mēs izdomājam tieši piedalīties šajā konkursā. Es personīgi pati tā nebija ievērojusi, kamēr nebijām mēs līdz šim konkursam nonākuši. Un es tikai tagad esmu sākusi pamanīt, jā, tur ir ierakstīts kaut kas, ko nevajadzētu, un tā visādi. Skolās par šo ir noteikti jārunā, jo daudzi pat nemaz nezin šos likumus. Un es domāju, ja tos mācītu arī skolā, tad varbūt arī tā evida paliktu draudzīgāka un labāka. Aicinot ar netiķeti iepazīstināt visus Latvijas jauniešus, tā nodot Izglītības un zinātnes ministrijai, kā arī tiks izsūtīta Latvijas skolām. Ar Latvijas jauniešu radīto netiķeti var iepazīties arī internetā.